Bet es saprotu pa zāģi? Nē. Bet kā jūs man sastādījāt protokolu? Tas ir vienā virzienā. Ne jau tā visā dienas garā. Bet ir vārstās. Jā, jā. Jā, es augstu mēnesi par ārē. Jā, jā. Labi, labi. Bet ir vērtēt no... Sūkā pīnki. Vienties, tu man uzbrūk, cilvēks man uzbrūk. Es kādu uzbrūkā. Vienties, tu man uzbrūk. Ko tu man kāds apsaisa? Es tev uzbrūk. Ko? Cilvēks man ir zopis. Tu neesi zopis. Viss tu man uzbrūk. Reāli, cilvēki tu man uzbrūk. Jā, jā. Tu ir reāli skatīsi, kas tu būs. Es 10 minūtes jau tev teica sēdus Ah, viu?
Da sino, bune! Ne, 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 hopi vi! Băreți, m-am narcă! Aveți moșchet, doctor, mă ne. Nu? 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 O, nu. Două? O, două. Ah, alguém está na brava? Não, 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 não.